Es īpaši negaidu un jūtos diezgan tā, kā saka, ir bijis kādreiz labāk, teiksim tā. Ko es tur gaidīšu to lielo jubileju? Tas man neko neizmaina. Es to, ko es esmu varējis izdarīt, to es esmu izdarījis. Viss. Vairāk acīm redzot neko nevar. Rīzdiniekam jau nebija īpaši rokraksts kaut kāds atsevišķs. Viņam viss kas bija. Tīrai purvs, dārzeņi, mammas portrets slavenais, Pētera baznīcas degšana, Raiņa portrets, viņam arī viss kaut kas bija. Man ir viss kaut kas, es tā kā salīdzināt var kā sportā. Sportā ir visādas disciplīnas, ir sprints un ir desmitcīņa. Nu, es esmu bijis desmitcīņā, jo es visu kaut ko esmu darījis un visu kaut ko māku profesionāli izdarīt arī, ja? Viss nav tā kā man skolnieks labākais sporta fotogrāfs Zigmunds Zalmans, viņš fotografē sportu, bet viņš ir sprinters, bet es esmu desmitcīņnieks. Es māku visu nofotografēt, sākot ar uzfotografēt zelta monētu uz melnbalto attēlu un pateikt, lai tā ir zelta monēta, tas ir ļoti grūti. Tur visādi jāzina visādas lietas. Nu, man tie divi brīvības pieminekļi, es uzskatīju labu fotografiju. Profesionāli. Te nerunāsim par mākslas fotografiju. Es esmu divi vienā. Es esmu izgājis kā slavens fotomākslinieks un arī kā pēc tam pārslēdzies uz profesionālo fotografiju. Neesmu palicis tanī tur, kā saka, mākslas jomiņā šaurā. Jā, Rīdznieks, protams, Johansson es skatījies, Bucler es skatījies, protams. Man īpaši patīk Jānis Rieks un Ansels Ādams. Tad ir Jozefs Karš no Kanādas, kas specializējās ar lielām kamerām. Viss pasaules tika klāt, viņš tika klāt visas pasaules lielākajiem cilvēkiem speciāli. Tagad to saka fotosesija, toreiz tā nebija nekāda sesija, vienkārši fotografi. Nu, piemēram, tur ir Einsteins, Čerčils, Brigitte Bardot un tā tālāk. Lola Brigitte. Un tad man ir, tas ir pa portretlīniju. Es esmu, kā saka, pētījis un skatījies. Tad ir šitas te čehu fotogrāfs, kas klusās dabas taisīja 24x30, tad tik lielu plati. Jozefs Sudeks, jā, Sudeks. Nu, un latviešiem es saku, no mūsu laika latviešiem es neko neesmu mācījies. Drīzāk varbūt, ka otrādi kaut kas ir. 1983. gadā Parīzē Francijā notika latviešu kultūras darbinieku dekādi, jeb kā to lai saka. Un no fotogrāfiem atbrauc šitie francūzi uz Rīgu, izvēlējās autors, kurus tur pārstāvēs. Un fotogrāfijā bija izvēlējušies, kad es tur pārstāvēšu to fotogrāfiju. Nu, un tad to izstāda Parīzes fotomuzejā atklāja, un tad fotomuzeja mēs tur sapazināmies vairāk ar to fotomuzeja direktoru. Viņam kundze bišķi angliski mācēja, es tā arī kaut kur ielas līmenī kaut ko mācēju. Notre-Dame arhibīskaps bija viņam draugs. Un tad svētdienas dienā, tas laikam bija vai sestdienas dienā, viņš man aizved un man blakus visu laiku nāca čekists, kā saka, lai es viens pats nedabūnu kaut kur aizmukt uz Ameriku, jeb uz kurien. Un tagad nāk iekšā šitas te, notiek lielās durvis vaļā Notre-Damam un stāv cilvēki. Tā Notre-Dame durvis, tas ir šitā teitā fasāda lielā, ja? Un tagad nāk iekšā cilvēki, un šitā te stūrī griežās uz to ērģeļu, uz altāru projām. Šitā, un te griežās. Un mēs šitā pašā stūrītī stāvam šitā te. Un tad nāk tas arhibīskaps pa priekšu ar visiem tiem pavadoņiem tur. Tad viņš pienāk klāt, nekur viņš neapstājās, nevienu nesveicinās, tikai tā, kā saka, ar rokām. Un tad viņš apstājās, pienāk klāt, un es stāvu blakā tam fotomuzeja direktoram, un čekists man blakā. Un tad viņš pienāk klāt, kaut ko franciski runā ar viņu, tagad īsti kaut ko tur runā, viņš kaut ko tur pasaka pa maniem, ja
par mums abiem, un tad viņš man paspiež roku, arhibīskaps, ja? Un šito te nemaz neskatās virsū tam čekistam. Nu, viņi jau zināja, kas par lietu, nav jau muļķi. Nu, un tur man žēl, ka nebija, bet, nu, kā nebija? Nu, nebija kamerā, tad jau telefona nebija. Ko lai es saku? Tagad tas vienkārši paņem aparātu, nospied, un tā tur 500 kadri jau ir. No 500 kadriem jau jebkurš varēs izvēlēties vienu kadru. Bet tā vispār ir, protams, ir talantīgi. Es esmu redzējis īpaši par Rīgu, es esmu redzējis tādas bildes par Rīgu, nu, īpaši to klasisko variantu panorāmas. Es esmu redzējis tādas, kādas man nav, bet viņiem tās ir viena vai divas vai cik, man ir ļoti daudz. Tur ir tā starpība. Tātad, lai uztaisītu, pieņemsim grāmatu, ir milzīgi daudz laika jāziet un staigāšana vajadzīga liela. Es esmu orientējies uz grāmatām. Man redzēt, kur ir 3 Rīgas grāmatas, etnogrāfijas, enciklopēdija 3 daļās, 5 Paulu grāmatas, un tur stāv gatava jūras grāmata, kurš ir apsaka, tur redzēt pie durvīm tie lielie, tā lielāka čupa, tur ir gatava jūras grāmata, un te ir brīvības piemineklis, un tur uz loga Raimunds Pauls atkal cits jau variants. Bet, nu, iet meklēt to naudiņu priekš grāmatas un lūgties, nu, es vairāk ne. To es vairāk ne. Tas ir bijis briesmīgi fiziski grūti, tāpēc tagad ar to staigāšanu vairs nevar. Tās somas ir tādas bijušas, ko no zemes nemaz nevar atraut, un tas visu laiku bijis jādas. Tā kā tā veselība bija upurēta tam, un tā kā pateikt, ka tas ir bijis tā labi un nelabi, nezinu. Ziņā otrais pa fotografu nekad nebūšu gājis. No jauna, kā tagad saka, no jauna. No tīras labs. Nekādā gadījumā. Amerikā vislabāk fotografija novērtēta Amerikā. Nekur Eiropā kaut kā, nu, Francija izgudroja. Augsts kvalitātes ainavs, Amerikas tādas klasisks vietas, piemēram, kaut vai zelta tilts un tur viss, nu, pieņemsim tur tie 3 prezidenti Klintiem un viss šitādas te lietas. Viņiem daudzās bagātnieku mājās un birojos ir lielas bildes, oriģināls, nevis glezas, kā Eiropā pieņem. Tāpēc, ka fotografija Latvijā nekas īpaši nav. Tagad kino uzrāviens ir, vai ne? Un tādu uzrāvienu vajag arī, ja tas uzrāviens nav iegrieziens, tad jau nekas nav. Jūs domājat, ka tagad būtu kaut kāda vērība piešķirt animācijai bez plūdiem, bez traumas? Nebūtu. Tas ir skaidrs. Reinis Kalnailis tāds ir jaunais. Viņš arī tā es visu kaut ko arī dabūjis kaut ko. Bet, nu, tas ir tā Latvijas līmenī. Lai iet, tikai jāiet mācīties uzreiz. Nevis te, kā saka, nopirkt aparātiņu un par 3 eiro pārdot bildīt. Ja es būtu jauns, es sen būtu prom uz Massachusetts Tehnoloģisko institūtu, tur ir nozara fotogrāfs. Nu, sliktākā gadījumā vēl var uz Parīzi, uz Francijas institūtu. Nu, ja galīgi nauda maz, tad var uz Prāgu aizbraukt. Un tad pabeigt tur tās iestādes, pastrādāt pie lielmeistariem tur, un tad braukt taisīt tādu savu studiju un viss, bet tā sākt urpties cauri no paša sākuma, kamēr to tiks te pie mums īpaši, ne? Un tagad visiem liekas, ka tie fotografi, un tā tie fotografi vairāk nekā aparātu veikalos. Sakrāt to telefonu būšanu un visu, ko tik nevar. Es nevaru ieteikt, tas ir katram pašam jāizlem. Ja, tur ir 2 varianti, vai nu tā nopietni grib, vai tā, kā saka, tā, kas ir. Nu tā, vai nu priekš sevi, vai nopietni pelnīt naudu, vai būt par profesionālu. Tagad ir, es viena te meitenīte tāda jauna, viņai prasīja laikmetīgā fotografija. Viņa saka, es arī nodarbojos ar laikmetīgo fotografiju. Nu, ko tad jūs dariet? Nu, es staigāju pa vecajām pamestajām mājām un uz stikliem fotografēju beigtās mušas. Tas man ir koncepts. Viņa pateica, ka ekrānā taist. Nu, katram savs. Viens slavens fotogrāfs arī no mūsdienām es staigāju, kad ziemā tajā lielie jumti apsniguši un tur ir novilkts tādas lentes priekšā, lai cilvēki neiet uz trotuāru, var uzkrist uz galvu. Viņš staigā apkārt un fotografē tās lentītes. Es tā domāju, ka es tā gan nekad nedarītu. Un katram savs. Skaitu viss
Viss vienības dziesvētkos vienas, ka es biju aktīvs dziesvētu fotogrāfs, tad apmēram 60 filmas izfotografēju. Tad briesmīgi grūti, tur 3-4 dienas dziesvētu. Un filmā 36 kadiņi, pareizi ne, 50, tad 36. Tagad dziesvētkos notiek tur 10 000 izspiež. Cik tur labi tiek kadri, es nezinu. Bet kāda jēga spiest to kadru, ja tu nezini, ko tev īsti nemaz vajag. Man bildes ir tāds, 95%, kuras nav jāuzlabo. Pēc tam kaut kur ekrānā, ja vispār kā bildi kā tādu, ja? Es to visu jau izdaru pirms fotografēšanas. Un tad jau arī nemaz to nevarēja izdarīt, tehniski to nevarēja izdarīt. Tātad es skatos savus tos bildes un negatīvus, kur es tur vēl joprojām neredzu, ka es tur kaut ko varētu mainīt. Toreiz neviena grāmata nevarēja izlaist fotoalbumu, pieņemsim, cik tur vispār bija tie fotoalbumi toreiz. Toreiz nevarēja izlaist, ja nebija Ļeņina piemineklis iekšā. Tas bija kā likums. Un man šī grāmatā nav Ļeņina piemineklis. Un redaktori teica, bez Ļeņina pieminekli nevar. Es saku, labi, es varu uzfotografēt, bet tad arī brīvības pieminekli arī tad. Nē, tad ne. Es saku, labi, tad ne viena, ne otra. Es faktiski 2, jeb 3 vietiņās viņš ir tā bišķi redzams. Kas zina, var atrast. Šitai veselu vēsturi par šito te. Arī, ko viņi ir tā bildi. Ja? Tas ir katru gadu 12. oktobrs. Pie noteikumi, ja nav mākoņi. Jo mēnesi nav tā kā saule, tur bišķi paiet katru dienu. Tur mēnesim uzreiz ir pusstunda, jeb 20 minūtes, jeb tur šodien viņš te lec, rīt jau viņš lec jau citur kaut kur. Un te vēl ir kas, labi, te ir otrā pusē Daugavai, tas ir no AB Dambi fotografēts, ar milzīgu objektīvu metri. Un te saule rietot apgaismo vēl šitos te otrā pusē cipars. Ja te cipari nebūtu apgaismot, šodien jau to var izdarīt digitāli ar roku, ja arī nav tā saule. Un te mēnesi ar visiem savu klusumu jūru. Viss tā tehnika ir bijusi, man vēl tagad ir palicis, bet jau šis tas jau vairāk nav. Rinhofs, Nikolns un Hasselblāts. Hasselblāts ir tas, kas brauc augšā uz mēnesi, Zviedru firma, uztaisīja militāro variantu viņiem, un man ir civilais variants no Hasselblāta. Un ja man tas nebūtu, tas Hasselblāts, es nekad nevarētu dzīvē uztaisīt šito te, šitas ir briesmīgi smags, ilgs darbs. Es esmu bijis viens pats fotogrāfs, laborants, apgaismotājs, operators, ģeogrāfs, viss vienā esmu bijis te. Redzēt, šitās viss atrast vietas un viss šito safotografēt. Tā jau nebija digitāli, es nevarēju neko tur noņemt, pielikt. Viss te ir kā uz filmām, ja? Tas ir, man jāpriecājās. Un, protams, šito te Rīgas grāmatu uz Lielo jubileju. Viņi bija ļoti dārgi, bet viņi izpirka. Visi šitie fotoalbumi nerentējās, jo pārdot cilvēkiem veiklā neviens nevar nopirkt. Tie, kas grib, tie nevar nopirkt. Tas ir Rīgas panorāma uzņēmta ar teleobjektīvu no AB Dambi. Man prasa, kā var uzņemt ar teleobjektīvu Rīgu visu no Dambi? Var. Šitie 6 kadri, un te jau digitālā pasaule nākusi ir palīgā. Salaist kopā. To fotogrāfiski nevar izdarīt. Bet ideja paliek. Redzēt, Korsaks nenodibināja fotomuzeju. Fotomuzeju nodibināja es. Toreiz ministrs bija Kaupušs. Es pie Kaupuša iekšā, es saku, bija kaut kāda senā pakaļ. Es saku, manai kundzei bija labas attiecības ar viņu kundzi Voskasenska, viņa bija muzikoloģi, Kaupuša sieva. Un tad tur vienreiz gāja suņus fotografēt, un es tā bišķi ar viņu. Un dziesmsvētkos vienmēr viņš sēdēja, un tad viņš man zināja. Ja? Es saku, vajag tev foto. Un tad es gāju gandrīz katru mēnesi, un kādas 3-4 reizes, un kā es atveru durvis, viņš uzreiz bied baloni, ja pa fotomuzeju iet prom. Un beigās viņš piekrīt. Un labāko fotogrāfijas vēsturnieku, kas ir mums valstī, Pēteru Korsaku, mēs arī esam ilgus gadus pazīstami. Un
viņš lai arī pasaka. Man viņa vērtējums ir svarīgs, jo viņš ir izgājis cauri visam, sākot no Buclera līdz pat tagad līdz šodienai. Dargo Leon, es tevi salīdzinu. Mēs esam abi līdzīgi, jo mums ir lielie ordeņi, kādi fotogrāfiem tādi dažiem uz vienas rokas pirkstiem. Par ordeņiem runājot, tu esi viens no pirmajiem starp latviešu fotogrāfiem. Tagad jau ir mums vesels ordeņu pulciņš. Bet par tevi es gribēju teikt, ka es tevi salīdzinu ar Aleksandru Čaku un Uldi Stabulnieku, kuri apdziedāja Rīgu, apdzejoja Rīgu, un tu esi tāds. To var tikai Jānis Rokpals. Nu, jā, bet fotografiskajā izteiksmē daudzi pasaules fotogrāfi te Rīgu fotografējuši, bet neviens nav varējis pārspēt Leonu. Rīgā jādzīvoja. Jā, Rīgā jādzīvo. Nevar dzīvot Vašingtonā, atbraukt uz Rīgu un uztaisīt vieglu ātri. Tas nesanāks. Nekas nesanāks. Man arī Vašingtonā nesanāks. To jādzīvo, jā, protams. Tā kā es tev apsveicu, tu esi to paudži, ko tu nosauci, Bucleru un vispārējos turpinātājs.